šodien esmu atnācis uz mežu, lai kurinātu ugunskuru un vārītu tēju. Tēju es grasos vārīt no šīm te sarkanajām odziņām. Šīs odziņas, šis krūms saucās bārbele. Nezinu kā jums, bet man bārbele uzreiz asociējās ar bērnību un konfektēm. Lai vai kā, es salasīšu šos te sarkanos ķekariņus, metīšu katlā ar ūdeni un vārīšu. Nezinu, ogļa ir ļoti skāba, ļoti, ļoti veselīga. Kāda man tā tēja sanāks, to es arī drīz uzzināšu. Bet tam visam pa vidu es gribu vēl uztaisīt tādu, manuprāt, interesantu konstrukciju priekš katliņa turēšanas virs ugunskura liesmas. Un tad bez tā vēl es gribu uztaisīt vācelīti, kur likt šīs te salasītās ogas. Labi, tā, ķeramies pie darba, taisu vācelīti, lasu ogas. Aizien! Skābas, bet garšīgas. Interesanti, ne? Končas kokos auga. Nu, lūk, mana vācelīte ir gatava, un kā jūs iepriekš redzējāt, tādu uztaisīt ir gaužām vienkārši. Vajag tikai bērzi tāsi, kādu sienamo, nu, un atbilstošu diametra koka ripiņu. Labi, lasam ogas, nu, un tad jau kurināšu ugunskuru. Nu, lūk, beidzot esmu ticis arī līdz ugunskura kurināšanai. Salasīšu zarus, savākšu malku, bet pirms kaut ko dedzināt, es gribu jums parādīt kādu, manuprāt, interesantu konstrukciju priekš katliņa turēšanas virs ugunskura. Labi, aiziet, ķeramies pie darba.
Nu, lūk, gatavs. Šī tā arī ir tā konstrukcija, par kuru es gribēju jums pastāstīt. Uztaisīt viņu ir ļoti vienkārši, nu, un darbojās viņu arī ļoti vienkārši. Princips ir tāds, ka visa konstrukcija, nu, turās kopā pati uz savu svaru. Šādi te stiprinās, te ir divi koki, viens tāds lielāks ar ķīli, kas tā kā neļauj slīdēt tam visam lejā, un otrs arī tāds ķīlītis piesiets klātīm, kas, nu, nezinu, neļauj slīdēt, tā kā viņam projām tam visam. Šeit liekas katls, šeit ir tā kā spiediens, te ir rodās spiediens, un viss tas turās kopā. Te savukārt var likt slapjās zeķes, cepures vai cimdus. Tā. Labi. Kurināšu ugunskuru. Un pārbaudīšu. Šo te visu praksē. Labi. Tā, man tur kāds litrs ir, pietiks. Ūdens šeit jau vārās, tā kā es droši beru klāt savas ledeņas. Nu, lūk, diena iet jau uz beigām, man kamerai baterija arī aizgāja uz beigām, nācās filmēt ar fotoaparātu, bet nu, mērķis ir sasniegts, un man rokās šobrīd ir pašlasītu bārbeļu pašvārīta tēja. Nu, ko malks atslodzēja? Skāps. Patīkams kāps. Nu, pamatīga tāda. Vitamīnu deva. Pa pirmo. Labi, jāpošās mājās. Līdz nākamajai reizei.